Velda Brundere un tēma mums ir par grūtniecību. Mēs šodien tēmu par grūtniecību apskatīsim vairāk kā no nutricioloģijas viedokļa. Kaut gan mēs nedaudz arī minēsim medicīniskos termiņus, bet nu, to mēs atstāsim tālāk ārstu ziņā. Mēs vairāk skatīsimies, kā palīdzēt no nutricioloģijas viedokļa kopā ar visām orgānu sistēmām un ar Koraļu klubu tā kā produktu palīdzību. Principā jau 15-20% no pasaules sievietēm šobrīd ir ļoti liela pētījuma, kad ir problēmas ar palikšanu stāvoklī, ir problēmas ar bērniņa iznēsāšanu, ir ļoti lielas problēmas ar auglību. Auglību, neauglību. Un kāpēc? Kāpēc tas tā ir? Andris mums vairāk stāstīs, ko izsaka kā no vīriešu puses, es pastāstīšu, kas ir no sieviešu puses tāda, kas ir tieši pēc medicīniskajiem datiem. Ļoti visur, kad es lasīju, gatavojos informāciju, daudz, kur es skatījos, kad mēs plānojam par vēlu. Un vispār pacēlās jautājums, kad ir jāsāk uztraukties, kad pāris netiek pie bērniņa. Bija ļoti precīzi definēts gadu, ja ir regulārs seks, vismaz 4 reizes nedēļā, tā kā skaitiet, ir 4 reizes nedēļā, un ja tad arī nekas nesanāk, tad jau mums tā kā nedaudz ir jāsāk satraukties, kas notiek ar mūsu organismu, un tad ir kas izvēlās ceļu iet medicīnisko, jā, bet tad arī palasīju datus ir dažādi, kur var palīdzēt, kur tā kā nevar palīdzēt. Un tad ir arī alternatīvās metodas, ko tā kā piedāvājam arī mēs pēc tā kā, nu, mūsu ieskatiem. Tātad ir minēts arī ieplānojam par vēlu. Manā skatījumā mēs nekad neieplānojam par vēlu, jo organisms ir ārkārtīga, interesanta, pašregulējoša instance. Kad dodot konkrētos impulsus, organisms vienmēr atjaunojās un sakārtojās, tā kā mums ir iespējas, jebkurā vecuma posmā nevajag nosprost, man ir 40 gadi, viss, es vairs nevaru atjaunoties, es vairs to nevaru izdarīt, man bērniņam ir par vēlu, ja? Nē, nebūt nē. Ļoti bieži visos pētējumos psiholoģiskos momentus min pēdējos. Visur, kur es lasīju pētījumus, tad kā pēdējais, ko nevar izskaidrot, izstāstīt, tas ir kā psiholoģiskais moments. Manā skatījumā es viņu arī liktu diezgan, ja ne pirmajā, tad no otrajā, trešajā vietā noteikti, kad psiholoģiskais moments ir ārkārtīgi svarīgs arī palikt stāvoklī un tā tālāk. Tas ir vai nu psiholoģiski partneri nesadarība, vai nu meitenes sievietē ir apbižojusies uz tēti un visu dzimu, tas ir, nu tur jau atkal ir, tur ir jāiet tā kā pie citiem speciālistiem pēc padomu, bet principā tas ir ļoti, ļoti raksturīgs tāds lielums, kad var arī gadīties tā, bet to arī mediķi atzīst, ka tā tas var būt. Tad ir šī gadsimta saslimšana endometroze. Tas ir stāvoklis, kad dzemdības iekšējais slaunis endometrijas ieaug citos orgānos un rada imunoloģiskās reakcijas, tā kā, bet to tad vairāk tad atkal veic ķirurģiski, bet nu tam arī ir noteikti savi iemesli, kāpēc tas tā notiek. Man kādreiz bija tur pēc tam, pēc 40 jau vispār nebija vairs tāds. Un nebija vairāk. Jā, tā kā ar to arī var, ko tu darīji? Visu to pašu. Tīries, to, ko mēs runāsim tālāk. Man ir arī praksē gadījuma meitenes, ka endometroze arī arī. Vienkārši paiet pāris mēneši un nav vairs nekā. Tas pats ir ar cistām. Jā, arī ir tātad viens no iemesliem ir cistas, jā, kas apaug polnīcām un nav šo polnīcu caurlaidība, jā. Tā kā tas ir, par to mēs arī tālāk runāsim. Tad ir seksuāli transmisīvās slimības, aborti, jā. Seksuāli transmisīvās slimības jau ļoti bieži paiet mums nejūtot, jā, bet tas arī no seksuāli transmisīvajām slimībām
dzemdas kakla sieniņas tā kā paliek cietāks, necaurlaidīgs. Tas arī ir viens no iemesliem, kāpēc var neiestāties grūtniecību. Tad līdz ar to, tad vajag, mums atkal ir mūsu skatījumā, kā mēs varam ar to tikt galā. Ir dažādi dzemdas patoloģijas un hormonālais disbalanss. Principā, arī dažādas ovadu caurlaidības, necaurlaidības, bet ļoti daudz ir šie hormonālie traucējumi. Principā, ar tiem hormonālajiem traucējumiem ir tā, ka arī lielākā daļa, lai sievietes tiktu pie šī bērniņa, klasiskajā medicīnā tiek arī hormonu špricēti un darīti un viss, bet tad arī es izlasīju tādu ļoti labu piemēru, kad lai mēs paņemtu ābolu, tad mums iesaistās visi muskuļi, kas ir nepieciešami šajam procesam, un iesaistās arī pilnīgi viss, kas ir atgriezenis šajam procesam. Un tieši tas pats notiek arī ar hormonālo līmeni. Mēs tā kā veicam vienu, lai mums tā kā viens hormons sāk strādāt, bet sāk darboties arī antigēnie hormoni. Tā kā par hormoniem, jā, tas ir ārkārtīgi sarežģīts ceļš, bet tur, lai ņemās un ārsti, tur mēs neņemsim. Mēs nodarbojamies ar to, kad mēs iedarbinām organismā tās rezervas, kas ir nepieciešams, par ko pastāstīs Ivetiņa. Par grūtniecību. Es varu sēsties. Savukārt par grūtniecību, jā. Tad grūtniecība ir viens no svarīgākajiem posmiem sievietes dzīvē. Un šis posms ir ārkārtīgi svarīgs un katru pāru dzīvē. Un tāpēc arī kādreiz arī pat cilvēki neiedomājās to, kad no tā, cik vesels piedzimis bērniņš, cik viņš būs vesels, cik viņš būs attīstīts, būs atkarīga visa pāra kopdzīve, turpmākā kopdzīve. Ja, jo parasti, teiksim, mēs saprotam to, ka bērns ir uz daudziem gadiem, uz visu atlikušo dzīvi, tā es teiktu, ja, bet viņš patiešām ir uz visu atlikušo dzīvi, tāpēc arī ļoti svarīgi ir to, kā šis bērns piedzimis. Un kāpēc mēs par to šodien runājam? Tāpēc, kad sievietes bieži vien šī grūtniecība nav plānota, viņas nedomā par to iepriekš, kāda teiksim, ir viņas veselība. Un bieži vien tas priekšstats ir tāds, ja man šī brīdī nekas nekait, ja man viss ir labi, ja es it kā jūtos labi, tad es esmu vesela un man nekas netraucē, lai es iznāsātu bērniņu. Bet sieviete neiedomājās par to, ka grūtniecība ir ļoti, ļoti liela slodze viņas nervu sistēmai, viņas endokrīnai sistēmai, dubulta slodze nierēm, dubulta slodze aknām, dubulta slodze visam organismam. Un tieši grūtniecības laikā tad arī parādās visas šīs te slēptās lietas. Bieži vien, ja sieviete nav, tomēr viņas organisms nav bijis vesels un veselīgs, tad sāks ļoti daudz problēmas ar grūtniecību. Un ir tā, ka tagad jau tas tiek uztverts, ka, teiksim, grūtniecības toksikozija, vēmšana, slikta duša, tā ir normāla parādība, kad tūskas, pīnes, ja, ka tas viss ir tā kā jau piederās pie lietas. Un viens tas uzskata, ka tas ir normāls stāvoklis grūtniecības laikā. Bet tam tā visam nevajadzētu būt, jo tas tikai norāda to, kad sievietes organisms nespēja tikt galā ar to šo te dubulto slodzi, kas ir uzlikta viņas visām šīm te izvadu sistēmām. Ja? Ja runājot par grūtniecības toksikozi, tad ir atklāts, ka 1 grams embrionālo audu, tas ir tas, kad bērniņš veidojās, viņš izdala tik daudz toksīnu kā 100 grami, normāli cilvēku audi. Ja? Tad iedomājieties, kādas slodzes, teiksim, ir sievietes organismam. Ja?
Es arī klausījos ļoti daudz arī informācijas par toksikozi un to tiešām medicīnā uzskata par normālu lietu, ka viņai nav skaidrojumu, ja, bet ir šāda ta lieta pierādīta un ka grūtniecības toksikoze īstenībā ir saistīta ar nieru un nespēju filtrēt visus šos te toksīnus. Kā arī ar aknu, ja, un ja teiksim sieviete, teiksim pirms tam viņa ir kā jau es minēju, teiksim, nosacīt jutusies ļoti labi, tad tieši grūtniecības laikā parādās, ka visas šīs sistēmas, viņas nestrādā pilnvērtīgi. Arī grūtniecības laikā ir tāda lieta, kad visas tās slimības, kuras ir snaudušas, par cik imunitāte samazinās, imunitāte krīt, viņas arī parādās tieši šajā laikā. Un viena lieta, par ko ir jārunā, tas ir arī par šīm te dzimumceļu infekcijām, ja, jeb seksuāli transmisīvajām slimībām, ja, un arī ar šo lietu vajadzētu tikt pirms grūtniecības skaidrībā, jo mēs zinām, ka vīrusi, baktērijas, sēnes, ja, ir tāda lieta kā toksoplazmos, citomegalovīrus, kas ir ļoti bīstams, ja, herpes infekcija, kuras var izraisīt ļoti, ļoti nopietnas patoloģijas jaundzimušajiem, kuras var izraisīt spontānus abortus un neauglību. Un tad arī bieži vien šis te jautājums par to, kas notika, kāpēc notika, ja? Un šīs infekcijām ir raksturīgi tas, ka viņas bieži vien par sevi vispār neliek nekā manīt. Ja? Viņas vispār nav pamanāmas, ja? Sievieti viņas tā kā nejūt, tā kā nemani, ja? Un kā es minēju sākumā, viņām šķiet, kad viņa ir vesela un ka viss ir ar viņu kārtībā. Tad ir tāda lieta, par ko es gribētu arī parunāt, par ko arī mēs neaizdomājamies, un man pašai ir arī nepārāk laba pieredze. Tas ir hipoksija, augļa hipoksija, jeb skābekļa trūkums. Jā, skābekļa trūkums ļoti, ļoti būtiski ietekmē augli. Viņš ietekmē augļa attīstību kā tādu. Un galvenais skābekļa trūkums ir ietekmē augļa smadzenes. Ja mēs runājam par hipoksiju, jā, par ko šeit ir jārunā, tas ir tas, kad hipoksija, kas šeit notiek, tas ir skābekļa trūkums. Skābekli mēs visi ieelpojam ar gaisu, un eritrocīti ir tie, kas transportē asinīs skābekli, kas viņa novada tālāk visām mūsu šūnām organismam, ja, kas arī tātad asinīm ir šī transporta loma. Un eritrocīts tieši iesaistās pie hemoglobīna, kas ir aminoskābe, un ja hemoglobīna līmenis ir pazemināts, tad arī nenotiks šī te skābekļa pārvada. Ja. Kas šeit savukārt ir par iemesliem, kāpēc šis te skābeklis netiek pārvadīts? Tāpēc, kad viens no iemesliem ir šis te eritrocītu bojājums. Kas bojā eritrocītus? Eritrocītus bojā šīs te baktērijas, sēnes, ja, parazītu oliņas, kuras ir, diemžēl, atrodams asinīs, un viņas arī barojās no šīta hemoglobīna. Nākamais iemesls ir, kāpēc netiek pārnes skābeklis, ir biezi salikušas asinis, un tas nozīmē to, ka eritrocīts, viņa diametrs ir 5 mikrometri. Bet lai viņš izietu savukārt cauri sīkākajam asins kapilāram, kuru diametrs ir 3 mikrometri, ja, tad viņš tā kā izlocās, salocās un izspraucās un aiznes audiem skābekli un savukārt paņem no audiem ogliskābo gāzi. Bet ja šie te eritrocīti ir salipuši, ja, ja šīs te asins ir biezas, jo asinīm ir jābūt šķidrām, ļoti šķidrām, 85% ir šķidrā viela, no kurām plazma, no kuriem 91% ir ūdens. Tad šie te eritrocīti, šis te hemoglobīna, salikuši eritrocīti, viņi nespējas iziet cauri šiem te sīkajiem kapilāriem un apgādāt audus ar skābekli. Ja? Un kā jau es minēju, ja, tad šīs te mātes asins, viņas nepārnes šo te skābekli, un hipoksija ir tas, no kā ļoti cieši audus. Arī ir iespējams priekšlaicīgas dzemdības, ir iespējams tātad augļa, dažādu attīstības aizturu, kā arī cieši smadziņu šūnas.
Ja? Tas ir ļoti, ļoti būtiski, jo es pat arī esmu to saskārusies, šis te zemais asins spiediens un hipoksija. Vienā vēl, mēs sakām grūtniecēm, ka viņām ir jāiet staigāt, jāelpo, tad jāelpo šis te skābeklis, bet elpot jau mēs varam, bet ja šis te eritrocīti nespēja veikt šo savu funkciju, ja viņiem ir pazemināts šis te hemoglobīna daudzums, tad līdz ar to mēs varam elpot, cik mēs gribam, un auglis nesaņems vajadzīgo skābekļa daudzumu. Ja, tad, ko mēs, teiksim, no savas puses iesakam, un ko mēs iesakam, par ko mēs iesakam padomāt pirms grūtniecības? Pirmām kārtām grūtniecībai jau tātad, ņemot vērā visus šos faktors, jau vajadzētu gatavoties savlaicīgi. Tas būtu vismaz pusgadu pirms grūtniecības. Tātad šo savu organismu sagatavot šai ārkārtīgi lielajai slodzei, kas ir māmiņa. Ja? Un, teiksim, tie galvenie etapi būtu organismu iztīrīt. Ja? Jo, teiksim, ja organisms ir tātad pilns ar šīm te parazītiem vīrusiem, baktērijām, sēnēm, ja ir šīs te infekcijas, snaudošās infekcijas, tad viņas arī grūtniecības laikā var izpausties, kā jau es minēju, ar ļoti, ļoti smagām sakām bērniņam, diemžēl, ja? Tas, nu, tam tiek netiek pievērst tiešām uzmanību, ja? Sievietē grūtniecības laikā, teiksim, ir aktīvas pumpas parādās, pēkšņi ļoti, ļoti izteikts. Tas nozīmē arī to, ka es snaudošu, tātad šī te streptokoku, stafilokoku infekcija, ja, kur arī parādās, plus vēl šādā veidā, tieksim, organismu citas izvada sistēmas netiek galā ar toksīniem, kas ir sakrājušies organismā un izvada tos caur ādu. Ja. Ir ļoti daudz, kad bērniņš piedzimst un runā par intrauterīnu infekciju. Ja. Tas ir tas, kad ir infekcija veidojusies tiešām bērnam atrodoties mātes ķermenī. Ja? Šāda diagnoze tiek uzstādīta ārkārtīgi bieži, un ārstēšanā tiek izmantots uzreiz jau no bērna pirmajām dienām antibiotikas. Ja? Tas ir ārkārtīgi bieži diagnoze, ārkārtīgi bieži ārstēšana. Ja? Es pat cik pat pēc izglītības esmu pediatrs, ja? Tad es to arī zinu. Un, tas jau no bērna pirmajām dienām pilnībā sagrāv viņa imūnsistēmu. Viņi tiek grauti. Iedomājieties, tikko piedzimušam bērniņam. Ja? Vienkārši mēs runājam, sakam, intrauterīna infekcija, izējām antibiotiku kursu. Varbūt, ka tiešām no šīm te, nevis varbūt, bet es rosinātu pilnīgi noteikti jau no šīm te infekcijām pacensties atbrīvoties pirms plānotās grūtniecības. Ja? Mums arī ir šeit produkti tādi kā Paldēkuls ir skudru koku mīzu, tātad šie te dabiskie produkti, tās nebūs antibiotikas, kuras sagrauj arī jau imunitāti, ja? Jo ja cilvēks lieto antibiotikas, tad uz pusgadu viņam zarnu trakts no tā visa cietīs, ja? Tas būs parafait. Parafait, ja? Tātad uz vīrusiem, baktērijām un sēnēm šie te divi dabas produkti, kuri darbojās izcili, kuri nebojā cilvēku imūnsistēmu, kuri nodrošina arī organismu ar visiem nepieciešamiem minerāliem un vitamīniem. Šajos produktos arī ir, ja, pilnīgi noteikti kursu pirms plānotās grūtniecības, ja, jo visas šīs infekcijas viņas sevi parādīs. Nākamais solis, par cik infekcijas tiešām ir pat tā bīstamākā lieta, un arī bieži vien tieši šīs te infekcijas, ir neauglības iemesls sievietēm. Ja, šīs te arī izraisa olnīzu saslimšanas, izraisa arī dzemdes saslimšanas, un arī, ja mēs runājam par endometriozi, ja, tad es arī lasīju tādu ziņu, ka šeit arī ir tātad šī te vīrusa klātbūtne. Ja, par to, ko pieminēja, ja, arī šī gadījumā arī endometriozes iemesls ir šī te vīrusa klātbūtne organismā. Ja, nākošais, ko vajadzētu izdarīt, tas ir, mēs taču savu bērnu gribam iznēsāt tīrā vidē. Tīrā vidē, jo šī te tīrā vide arī radīs komfortablus apstākļus bērniņam, kuru mēs gaidam.
Un šeit vajadzētu sakārtot visas izvadas sistēmas. Ja? Pirmām kārtām tas ir zarnu trakts. Ja, šeit mums būs tieši produkts šobrīd vesels zarnu trakts. Šobrīd viņam ir pievilcīga cena. 44 eiro. 73 vietā, kurā ir klubs iedevis ļoti, ļoti lielu atlaidu. Šeit ir viss arī aprakstīts. Un arī attīrīt aknu, kas būs aftershocks, ja, kas palīdzēs detoksicēt organismu. Un arī lucerna, jeb korāls alfa-alfa. Ja. Man tiešām jāpasaka šis otrs nosaukums, jo es brīžiem sastopos ar to, ka cilvēki ļoti mūst. Ja. Pasaka, vajag lucernu un iedod alfa-alfa, un es saprotu, kāpēc, un arī otrādi. Ja. Tad šis būs te nierēm, jo, kā es minēju par grūtniecības toksikozi, ja, kad nieres ir tieši tās, kas nieru maz nespēja filtrēt, ir par iemeslu grūtniecības toksikolse, ja, kuru arī mēs uztveram par normālu. Otra lieta ir tas, lai izvairītos. Protams, šos te produktus var lietot arī grūtniecības laikā. Ja, teiksim, ir jau kaut kādas problēmas parādās grūtniecības laikā, ir šī te tūska, ja, ka pilnīgi noteikti arī artišoks un alfa-alfa būs absolūti droši produkti, kuri arī pabaros gan grūtniecu, gan bērniņu, ar vitamīniem un minerāliem, bet šīs te izvadas sistēmas tiešām sakārtot pirms, lai grūtniecības laikā nevajadzētu tiešām ar šīm te problēmām sevi nomākt, ja, kuras arī tiešām apgrūtina dzīvi un kas nav patīkams. Ja. Ne slikta duša, ne tūskas, ne pumpas, ja, bet, ja, diemžēl, tāda lieta arī pastāv. Tad šis te tīrais organisms, ja? Ja, tad, kad mēs, un, protams, arī pirms grūtniecības, ja, ko es jau minēju par hipoksiju, tad parazīti ir par iemeslu tam samazinātam hemoglobīnu daudzumam, jeb anēmijai. Ja? Mēs zinām, ka ļoti daudzām grūtniecēm ir tā saucamā anēmija, jeb pazemināts hemoglobīnu daudzums, kas ir par iemeslu tam, ka auglis netiek apgādāts pietiekošā daudzumā ar skābekli, un šeit arī pilnībā noderēs antiparazitārā terapija, jo tieši parazīti ir tie, kas šo te eritrocītos, teiksim tā, izēd šo te hemoglobīnu, viņi no tā barojas. Un vajadzētu arī laicīgi, teiksim, lai izvadītu visus toksīnus, lai šidrinātu asinis, lai tiešām šie te eritrocīti brīvi pārvietotos un varētu audus apgādāt ar skābekli jau pirms grūtniecības, ja, lai bērniņš varētu ļoti labi tā kā dzemdē augt un veidoties, ja, tad korāļu ūdens, ja, tad mēs dzeram ūdeni, ja, jo arī šajos visos procesos ir iesaistīts ūdens. Ja. Bez ūdens, ja mēs organismu attīrīt vispār nevaram. Īstenībā man ar to vajadzēja sākt, bet jā, varbūt tas ir tik svarīgi, kad es viņu piemēram beigās jau saku, ja pasaku kaut ko beigās, tad taisnu labāk paliek atmiņā, kas attiecās uz sagatavošanu. Tad, kad organismus ir attīrīts, tad, kad tā vide ir draudzīga bērniņam, tad nākamais etaps, kas ir ārkārtīgi svarīgs, tas ir savu organismu pirms tam ne tikai attīrīt, bet arī pabarot. Ja? Jo, protams, kad olšūnē pašai kā tādai vajadzētu būt veselai, pilnvērtīgai, lai, teiksim, mātas organismu spētu nodrošināt ar barības vielām topošu augu, viņai pašai ir jābūt pabarotai, teiksim tā. Ja? Tad viņai ir jāsaņem, nu, par uzturu šodien nerunāšu, pilnvērtīgs uzturs, bet ja mums šis te uzturs, diemžēl, viņš nav pilnvērtīgs, tad pats galvenais, kas būtu māmiņai vajadzīgs sagatavošanās posmā, tās ir aminoskābes. Šeit jāpiemina mūsu izcilos aminoskābes, kas ir šeit ir visas neaizvietojamās aminoskābes, kuras pēc 20 minūtēm jau nonāk visos audos un orgānos.
nu, kā arī var veidoties veselu olšu, veselu pilnvērtīgu olšu. Viņai pilnīgi noteikti būs vajadzīgs arī vesels apvalks visām šūnām, kas veidosies. Veselu apvalku šūnām veido omega un lecitīns. Ja, tās ir tās divas lietas, kas ir ļoti nepieciešamas. Un vēl, kas ir grūtniecei nepieciešamas, tā ir polīskābe, kur jālieto, jo viņa atbild par to, lai neveidotos nervu caurulītes patoloģijas, nervu sistēmas patoloģijas. Ja, mums ir arī šis produkts polīskābe. Un lai paceltu tātad hemoglobinu līmeni, ir tātad dzels preparāts. Ja. Un vēl viens es šeit nepaņēmu, ja, bet ļoti svarīgs ir arī grūtniecei ir, lai būtu pietiekoši jodu daudzums organismā, ja, jo tas arī veicina, nu, diemžēl par iemeslu tādai nepilnvērtīgai bērnu attīstībai, ja, mums ir tāds produkts kā Coral Kel, ja, tas ir arī ļoti vērtīgs produkts, kas ir grūtniecēm. Arī vitamīns E, kas normalizēs hormonālo balansu, ja, kas ir grūtniecības laikā ārkārtīgi svarīgi. Nu, un varbūt tās nobeigumā par sektošās grūtniecībai, tad, protams, ļoti būtisks arī, ko vēl pieminēja, nervu sistēmas stāvoklis, ja, jo tad arī tas ir arī tas svarīgākais iemesls, ja, lai tiešām grūtniecība būtu veselīga, lai viņa sagādātu prieku, ja, un, protams, kad arī bērniņš vislabāk attīstīsies tad, ja nervu sistēma būs mierīga, līdzsvarota, un nebūs nekādu, teiksim, to problēmu, labs miegs un labu pašsajūtu. Tā kā tas ir tas, ko es gribu ieteikt topošajā māmiņā, tām, kuras vēl tikai plāno savu grūtniecību, tad ir vislabāk tiešām plānot un nu tā, un cerēt, un nevis cerēt, bet zināt, ka bērniņš pilnīgi noteikti būs vesels, jā, jo arī man pašai, teiksim, savu zināšanu trūkumu dēļ, arī bērniņš cieta no hipoksijas, otrs bērniņš no hipoksijas, un tas ir diezgan sarežģīti, un arī, teiksim, nu, saks ir jūtams ļoti, ļoti ilgstoši, nepieciešams ir darboties, un kā es ar sāku to, ko es gribēju jums pateikt par sagatavošanos, jā, ka daudz vērtīgāk un ir sagatavoties šai grūtniecībai, jā, šo te pusgadu pirms grūtniecības, nekā pēc tam ļoti, ļoti daudz gadu garumā ārstēt šīs sekas. Paldies, Ivetiņ. Jā, nu, principā... Kas? Nu, es piesēdīšos. Nē, principā... Nē, jā, es varu sēdēt. Principā tā arī ir grūtniecībai sagatavoties un tam pieiet sistemātiski ar ķermeņa attīrīšanu, balansēšanu ir ārkārtīgi svarīgi. Bet ir tāda maza nianse, kad, kā jau mēs te pirms tam smējāmies, nu vējš jau mums tā kā neapaugļo. Tād ļoti, ļoti svarīgs bloks, un kas, ar ko mēs ejam roku rokā, tas ir mūsu bērniņa tētis un mūsu vīrietis, kas mums ir blakus. Par to pastāstīs mums Andrs. Labdien! Es te nedaudz ieskicēšu par šīm vīriešu neauglības problēmu arī, jo, kā jau Velga teica, ja seks ir gadu četreiz nedēļā un nekas nenotiek, tad visticamākais, kad jau paralēli sievietei arī vīrietim vajadzētu sākt interesēties par to, kas ar viņu notiek. Jo pēdējā laikā arī zinātnieki ir nākuši pie atklājumiem, kad šobrīd arī ir ļoti daudz problēmas tieši arī vīriešiem. Ja. Un tāds, varbūt tāds dažas aktuālākās lietas, ko es te
izstudējusi, var jums pastāstīt. Viens ir tas, kad ir spermatozoīda attīstības traucējums sēklamniekos. Un tas ir viens, un otrs arī ir, kad ir šķēršļi spermatozoīdu nokļūšanai līdz no sēklamniekiem uz urīnvada kanāliem. Jā. Tur varētu būt ļoti daudz un dažādas problēmas, kā arī spermatozoīdu mazkustīgums. Un pat ja teiksim, nav pietiekoši, kā saka, tas daudzums spermatozoīdu sēklamniekos, tad tas vēl nav pats sliktākais rādītājs, kā tas ir, ja spermatozoīds ir mazkustīgs. Jā, nu te ir arī dažādi dati par to, ko es izlasīju un izrakstīju, kādi procentuāli ir pasliktinājusi šis stāvoklis. No 89. līdz 2005. gadam te bija doti tādi rādītāji, kad koncentrācija spermatozoīdu 17 gados ir pa 32% kritusies. Jā. 17 gadu vecam cilvēkam. Jā. Un, tā kā salīdzinot 17 gadīgu tajā laikā un jā, nu, 86. un tagad 2005. Jā, 2005. gadā ir ļoti daudz, jā, kā arī 35 gadīgam, pieņemsim, tur ir uzrādīti tādi dati, kad ir nedaudz atšķirīgi, tad 49,9 miljonu spermatozoīdu uz 1 mililitru. Tas ir kaut kāds, nu, man kā nespeciālistam liekas kaut kas ļoti daudz. Jā. Tomēr arī jāsaka tā, ka, nu, ja domā par bērni, ieņemšana, ka vīriešiem tas arī, tāpat droši vien ar sievietēm, tomēr to vajadzētu darīt pareizā vecumā, laicīgi, jo arī ir pierādīts, ka pēc 35 gadiem spermas kvalitāte tomēr pasliktinās. Jā. Un ir arī atklāts, ka vīriešiem pēc 40 gadiem spermatozoīdiem ir ar ģenētiskiem traucējumiem, pat, kas var radīt, nu kā novest grūtniecības pārtraukšanu agrīnā stāvoklī. Un arī jaundzimušiem varētu būt ģenētiskiem traucējumiem. Tā kā tas ir. Nu, un, ir jau ļoti daudz dažādi iemesli, kāpēc arī jau šodien tas viss tā notiek, jo mēs dzīvojam laikmetā ļoti aktīvā, kad mums ir ļoti daudz dažādu lietu, kas jāveic vienlaicīgi, un darba apstākļi ir diezgan aktīvi, un tas, protams, rada lielu stresu cilvēkos, kas arī uz vīriešiem atstājot, nu, kā saka, šo lietu atstāja arī negatīvu ietekmi. Es varbūt neminēšu tik daudz visu tās, kas tur ir tās sekas, bet, nu, ir ļoti daudz problēmas. Tātad stress ir, protams, arī liekais svars, jā. Tad ir arī, nu, vīrieši mīl daudz sevi, kā saka, attīstīt fiziski un rada pārslodzes ar fiziskām aktivitātēm, kas noved pie sliktiem rezultātiem. Elektromagnetiskie izstarojumi, ja, tā kā arī ar dienas un nakts režīmu sajaukšanu. Tas viss var, nu, ir ļoti daudz kaitīgas profesijas un pārtika un alkohols, narkotikas, nikotīns, pat gāzēt dzērieni. Viss rada, var radīt zināmas sekas uz spermatozoīdiem un uz kā saka, auglību. Bet ir arī, kā saka, pierādīts, ka nu, nevar to, kā saka, labot ar ķirurģisku iejaukšanos un dažādām citām metodēm, kad tomēr cilvēka organisms ir sabalansēts visu orgānu darbība. Ja? Un tāpēc mums ir, kā saka, laicīgi jānodarbojas ar to, kad mēs šo organismu savu jau sākam sakārtot visu pilnībā, nevis atsevišķi tur kaut kādus dzimumu orgānus tikai, ja citus. Tā kā no korāļu biedrības iedokļa arī tas mēs, ko te jau arī stāstīja kolēģis, kad ir jāsāk ar sevis visu ko, organismu kopumā, kas saka, sakārtošanu.
Un tie arī ir ļoti daudz produktu, par produktiem mans kolēģis vairāk zina, es laikam tik daudz to visu neizstāstīšu, bet protams, kad ir ķermenis jāsāk sakārtot ar sagatavošanos antiparizatārajai, kā saka, attīrīšanai, tad ir viņi jāveic un, protams, ir atjaunošanās programmas, ir, kas, par ko stāstīs kolēģis, kas par produktiem varbūt zina vairāk. Tā kā vīrieši. Tas pats, kas sievietei. Šis mīts par to, ka tikai ir sievietes vaina, neauglībā jau vairs nepastāv. Jā, tā kā vīrieši, dēsiet lepni, dodieties arī pārbaudīt sevi, ja jūs jūtat, ka ir kādas problēmas. Paldies par uzmanību. Paldies, ka tu arī iedrošināji vīriešus, jā. Un, principā, jā, mēs tā kā plānojam šo skaisto brīdi kā grūtniecību, tad ejam roku rokā. Gan sievietes, gan vīrieši attīramies. Es ieteiktu sākt arī ar detoksu, jā, izvadīt toksīnus, kas ir ūdenī šķīstošie, kas ir talko šķīstošie, tāpat tās, kā Ivetiņa brīnišķība pasāstīja, veselais zarnu trakts, ja ir tātad hlamīdijas vai kaut kāda cita tipa sēns, viss, tad ir paldi ar ko mums ļoti daudz. Ir arī attīrošās programmas, jā, kāda var sabalansēt, paskatīties, nodot analīzes, kādas ir konkrēti problēmas. Un vēl arī kā pēdējo tādu var dziļo tīrīšanu veikt pirms grūtniecības kolovadu iziet. Kolovadā visi tie neauglīgi. Jums ir korā glubā 20 tūkstoši ģimenes neauglīgas, kurām ir bērni pēc attīrīšanas. Un pēc kolovadas, ja, vai vienkārši pēc attīrīšanās? Kā Muņikova teica, ja visiem gavariu v kolovadzies uz šonu eksperimentozoidu, nietu, jo visi reāli iztīrās un pēkši paliks tālāk, bet tie, kas negrib palikt tālāk. Vai tie, kas negrib, arī izejiet kolovadu, bet izsargājieties. Jo mēs jau tur runājām, drošs seks, tas arī ir ārkārtīgi svarīgi, ja, jo tās transmisīvās slimības mēs izstaigājam nejūtot, kas ir faktiski. Pēc tam ļoti bīstams, tur es arī aicinu jauniešu tomēr padomāt. Bet tomēr, ja šis brīnišķīgais brīdis ir noticis, un jūs esat palikusi stāvoklī, tad es jums ļoti labprāt uzrakstīšu katram trimestrim programmu. Ja? Jo tāpēc, kad katrā no trimestriem arī, ja būs video ieraksts, tur būs video, kā attīstās bērniņš katrā no trimestriem, ja? Un kurā trimestrī tiek no mammas ņemts, ja? Dzels, kurā tas, tā kā mums šeit ir korai klubā visas dabas vielas, lai mēs palīdzētu tam organismam šo grūtniecību, tā kā bez stresa un pilnvērtīgi tā kā iznēsāt šo mazuli, ja? Jo ļoti bieži ir arī dzirdēts, kad pēc grūtniecības arī mamām izbirst mati un viss pārējais, tad mēs jau tomēr trūpējamies jau saulaicīgi. Lai zobi arī. Jā, mati, zobi, jo tas jau tā arī ir, kad mazulītis, ja, auglis ņem visu no mammas. Un trīs bērni, paldies Dievam, zobi vēl ir. Tā kā... Tu dzēri nutrientus jau sen. Jā, es... Citus, bet vienalga dzēri. Jā, es arī pirms bērniņiem gan tīrījos, gan dzēru. Jā, tas tiesa. Ļoti svarīga ir folijas kābe, jā? To arī vienmēr iesaka, faktiski folijas kābi arī iesaka jau... Nu, vismaz pusgadu lietot pirms grūtniecības, jā, tas ir ārkārtīgi aktīvi atbildi par gan par zīdaini, man starp citu neļauj saukt par zīdaini, bet par tā kā embriju, kad nervu sistēmā, jā, pie tālākās attīstības un faktiski es aicinu visas topošās mamītes un visi saprast to, ka to, ko mēs mazulim ieliksim, kamēr viņš ir mūsos, tā ir viņa tālākā nākotne, dzīve, attīstība, tas ir ļoti tāds, nu, manā skatījumā tas ir ļoti, ļoti svarīgs posms. Jā, un arī korai klubs, jā, mums piedāvā folijas kābe. Ir mums folijas kābe, tas ir
B9 vitamīns, kas atbild par nervu sistēmu, ja? Tā kā es tad vienkārši rakstīšu šeit, ja? Pirmais trimestrs. Tātad pirmais ir folijas kāda. Vai saprast? Folijas kāda, ja? Otrais ir, principā to, nu jā, tā kā folijas kāda atbild par mazuļu arī nervu sistēmu un arī mammai, lai ir vieglāk. Tad ir E vitamīns, kas atbild par endokrīno sistēmu. Davas pierakstīt, jā? Vienu reizi dienā. Polis kā vienu reizi dienā. Tā, arī vienu reizi dienā. Šita, šeit ir ēšanas laikā. Un te ir pirms ēšanas, jā? Un tad ir trešais omega. Omega 360 ir ļoti, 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 ļoti svarīga, jo omega mums ir smadzenes veidotas faktiski, ja, no taukiem, un omega tieši piedalās smadzeņu, mazuļu smadzeņu izveidē. Tas ir ārkārtīgi svarīgi, tāpēc arī ļoti bieži, mēs runājam, kad bērni kaut vai mēs tagad arī formā runājām lecitīna bērni, gan omegu, gan lecitīns, jā, ir ārkārtīgi svarīgi. Arī Ivetiņa pieminēja, ka lecitīns tāpatās jau ir ārkārtīgi svarīgs visai olšūnai apvalkam, jā, tā ir membrāna. Un, principā, ja arī lieto pietiekošās daudzumos lecitīnu, tad nervu pārvades impulsi ir ļoti stabili, jā, un gan mammai. Tas ir ārkārtīgi svarīgi, gan arī pēc tam attīstoties mazulītim, jā. Un tad ir tā omegu. Nu, it kā ir pa vienai, bet es principā domāju, ka var arī divas. Pa divām kapsulām. Vai pa vienai kapsulai divreiz dienā. Vai vienreiz dienā divas kapsules. Nebūs viņš pa daudz. Divreiz divu, bet var jā. Mēs tajā pirmajā trimestrī tā ļoti uzmanīgi. Ļoti jā, uzmanīgi, jā. To es tā ļoti, ļoti uzmanīgi. Un jā, un tad ir first food. First food ir ļoti interesanti tā, kad mēs viņu dzeram pa vienai kapsulai viena reiz dienā. 10 dienas dzeram, 10 dienas paņemam pauzi. 10 dienas dzeram. Viņš ir ārkārtīgi spēcīgs imunoglobulīnu avots. Jā, tas ir pirmpiens. Tas ir, viņš ir veidots no govs pirmpiena. Un faktiski viņš ir nepieciešams absolūti visām organu sistēmām un imunitātei, ja? Lai veidotos visu, un arī mammai, lai būtu spēcīga imunitāte. Tā kā tas ir pirmais trimestris. Tad es varu dzēst nost, vai? Jā, paldies, paldies. Man ir tieši tāpat, kā Ivetai. Korala maina liekas tik jau pats par sevi saprotams, jā? Korala maina ūdens. Principā, nu, viena paciņa ir uz pusotru litru ūdens, bet ko es par korala maina, tātad mēs viņu lietojam pirms ēšanas vai 2 stundas pēc ēšanas. Ja? Jo šeit ir ļoti 68 mikro makro elementi, ir arī silīcijas, kas ir ļoti nepieciešams grūtniecībai, jā, ļoti svarīgi augļa attīstībai. Un principā, kāpēc korala maina? Tāpēc, ka viņš pēc visiem parametriem, ORP, virsmas spraigumu un vispārējo,
spēj ieiet šūnā, kas ir ārkārtīgi svarīgi, ja? Un mums, kā arī Ivetiņa minēja, mums pilnīgi visi procesi notiek ar ūdeni. Visi toksisko vielu izvade, ja? Skābekļa ievade, tas viss ir Coral Mine to dara, ja? Tā kā tas ir ļoti svarīgi, ļoti svarīgi. Un starp citas pati arī uz datorizēta kompjūtera pārliecinājos nu pat par Coral Mine iedarbību. Arī cilvēks, tas nav mūsu tēma, bet nu, cilvēks bija pēc operācijas, un kur ārsts brīnījās, viņam ir visi mikro makro elementi, un viņš tiešām ļoti intensīvi dzēra koralu ūdeni, tā kā tas ir ļoti, ļoti svarīgi. Jā? Jā. Ja ir toksikoze pirmajā trimestrī, tad obligāti ņemam klāt kaut ko nierēm, aklām un fermentus arī, jā? Asimilators vajadzēja būt? Nē, artišoka. Tātad, ja ir toksikoze, ir slikti, tas nozīmē, ka izvedes sistēmas vairs nestrādā. Ja, viņas nespēja izvadīt to tos toksīnus, ko embrijs rāda. Tad vajag obligāti paņemt lūcernu, ja? Pa kapsūņai tušā dušā un artišoku, tā kā palīdzēt, nu kā tēju dzert, tad palīdzēt izvedes sistēmām tikt ar to galā. Plus vēl ļoti labi palīdz H500 kopā ar koralu. Viņu var arī likt, viņš, ko viņš dara, viņš palīdzēs sašķidrināt arī tās asinis, ja? Jo, ja ir biezas asinis toksiskas, ir tā, nu, nespēja izdot sistēmas tīrīt, tad vienmēr ir salipuši tie eritrocīti un tāds ķīselis, ja? Tas koralu maina kopā ar sākumā biškucīti, var tādu puskapsuliņu iebērt, nu, pamēģināt. Lai pierastu, bet vispār Coral Mine ar H500 viņš izveda ūdenī čistošos toksīnus, viņi ļoti labi palīdzēs to sliktumu noņemt, ja? Jo meitenes īstenībā, kam jau ir sliktas dušas, viņi sāk dzert tos ūdeņus, ja? Tos sārmainos, un viņām notiek izvadīšanās labākā, ja? Es šito arī iesaku vienos. Jā, paldies. Un mieri saka. Un falitoks arī varam. Jā, droši. Jā. Un fermentus vispār mēs nepieminējam. Nu, jā, var arī asimilatoru, bet es par to pirmo trimestru tā ļoti, ļoti ir arī speciālie grūtnieču vitamīni, jā? Arī, kuras var tā kā lietot. Sastāvā arī ir B grupa, E vitamīns, jau gatavojoties grūtniecībai droši arī šos vitamīnus var dzert, jā? Ja tur ir B pirmajā trimestrī, tad mēs dzeram šito un vēl arī klāšu tas vitamīns? Nē. Šos mēs varam, piemēram, tad, kad mēs gatavojamies arī grūtniecībai, jā, vai nu sākt ar tiem klātnē, principā, te ir tā foliskā B vitamīns omega visam, lai mazos pilnvērtīgi attīstītos, jā. Otrais trimestris. Kad sāk veidoties kaulu sistēmas. Un kas ir ārkārtīgi svarīgs pie tā, ir sērs gan kalogēnu, jā, gan keratīnu. Pie šīs sintēzes piedalās visur sērs šajos procesos, tāpēc mums viņš ir kā produktā MSM. Un to mēs liekam vismaz 2x2, ja? Un principā tas kurs ir viena bundžiņa. Sākot no otrā trimestra mēs viņu izdzeram vienu bundžiņu sēru, bet tagad es saskaros ar to patiesībā, ka sērs trūkst ļoti daudziem cilvēkiem, ļoti daudziem cilvēkiem, par ko mēs pat ikdienā neaizdomājamies, ja? Tātad visiem mazulim, lai būtu veselīgi nāgi, mati, locītavs, kauls, viss tā kā mums tam visam procesam piedalās sērs. Ja? Un kopā ar H500 arī pamazina jūtīgumu uz visādiem alergēniem, uz dažādiem kairinājumiem, arī viņu tā kā var lietot kopā. Principā, jā, tā kā arī Vineta teica, no otrā trimestra ļoti labi ir sākt lietot H500, viņa no rīta kopā ar fermentu, asimilatoru, digistable vai, nu, kam ir, var arī papai lietot,
var izbert ūdeni, siltā ūdens glāzē, attaisīt vaļā, smuki izbert un iedzert, lai tiek sašķidrināts asinis, lai asinis pilnvērtīgi plūst, apasiņotu smadziņas, ir aulīti, jā, visu, jā, to dar koromaini, H500, un asimilators palīdzēs arī sašķelt līdz mazām molekulām pārtik visu, jā, fermentatīvai sistēmai palīdzēs ļoti labi. Un vitamīns C, kas ir ļoti svarīgi, jo vitamīns C šajā otrajā trimestrī piedalās hormonu sintēzē. Viņš ir tā kā ļoti daudziem procesiem nepieciešams, tāpēc arī mēs papildus dzeram vitamīnu C. Tad ir arī B grupas vitamīni, jo veidojās nervu sistēma. B grupa, jā. Ko gribēju teikt? Ne? Jo B grupa tas ir ļoti sirds asins vadiem, nervu sistēmai, visam pie visa klāt ir B grupa. Mums arī ir, kurai ir ļoti laba B grupa, B grupas vitamīni. Tā kā, tad ir joprojām vitamīns E, jo ļoti svarīgi ir lietot arī B grupu ar vitamīnu E, lai viņi sintezētos un sūktos. Jā. Spirulīna vai lucerna. Bet es teiktu spirulīna un lucerna. Spirulīna un lucerna. Spirulīna tāpēc, ka spirulīna palīdz laktomu bifidobaktērijām, kas ir zarnu traktā. Ja? Viņi ir kā ka šķidrvielkā pārtika šīm labajām baktērijām, kas palīdz zem traktam, jo grūtniecības laikā arī ir ļoti daudzām sievietēm, vai tie ir aizcietēm uz hormonālās bāzes un tā tālāk, tā kā zem traktam mums arī ļoti ir jāpalīdz. Un lucernas ir alfa-alfa vai lucernas sauc, principā palīdzēs izvadu kanāliem un arī jau tā kā palīdzēs veidoties gan laktozē, gan visam pārējiem arī tā kā lucerni var visu, nu, dzert arī otro un trešo trimestri laktozē. Un urīna dzenošs, jā, efekts, lai nerodās tūskas un tā tālāk, tas ir tieši nieriem. Kā arī sastais, vēl paņemam un dzeram visu laiku first food. Tas ir septītais, jā, septītais. Jā, es jūs vienkārši pārbaudu, vai jūs klausties. First food. Food. Tā kā arī tas pats. 10 dienas dzeram. 10 dienas nedzeram. Un trešais trimestrītis. Laikam man stenotīrīšu nost. Un trešais trimestris. Es dodu, ko tā kā vajadzētu, bet tur mēs atkal visu laiku paralēli skatāmies, kā mums strādā izvadu sistēmas, jā? To pašu, ko Vineta teica, artišoku, lucernu, mēs varam visu laiku. Ja mēs neesam paspējuši pirms tam šīs izvadu sistēmas sakārtot, tad grūtniecībā viņas nu, jūt dubultu slodzi, jā? Tā kā viņām ir jāstrādā ne tikai par mums, bet arī par mazuli, jā, un tur tās toksīni un viss ir jāizvada dubultā, tā kā ļoti daudz. Protams, pirmais tas ir, tad, jo, te arī koraumaini, jā, te tāpat tās koraumaini, paslūpēc. Tāpat kā stāstīt pirmajā trimestrī, jā, tātad atkal koraumaini,
500. Jo mums šos toksīnus ir jāizvad nu jau ar vien vairāk, vairāk un vairāk, jo mazos mums sāk augt ar vien lielāks un izdala toksiskās vielas ar vien vairāk, ja? Kā arī viņa teica, kopā viņš izved toksīnus, maģiskais kalcijs, jo pirms tam maģisko kalciju mēs nedzeram, lai mums pārāk arī tīstās kausa sistēma. Es nerakstu devus visu laiku, ja? Ir arī tad kalcijas vēl atsevišķi. Jā, ir vienkārši kalcijas. Maģiskais vai vienkārši kalcijas? Tā, jā. Organiskais, jā? Jāsaprot, nevis tur tas kalcigrants. Jā. Aptiekām. Ar ko, principā, arī, kāpēc mēs arī strādājam, iesakam Korea klubu produktu, jo viņi ir organiski. Organismus viņus atpazīst un saprot, un līdz ar to uzsūkšanās ir absolūti cita, ja? Mēs viņu tā kā neizlaižam ārā, bet viņš uzsūcās un dar to savu darbiņu, kas viņam ir jādara. Turpinām spirulīnu. Un lecitīns. Spirulīnu tagad jau droši var. It kā pēc visa ir pa divām tabletēm, bet es noteikti ieteiktu vismaz trīs tabletes divreiz dienā. Es viņu dzeru vispār piecas. Ja māmai mazasinība spirulīnu mierīgi, ir 10-15 riktīgi vai gai, kamēr zaļam autopolē. Kamēr dzelzs paceļās. Jā, kamēr dzelzs paceļās, jo šis ir ļoti svarīgs dzelzs preparāts un principā, ja viņš arī jau nav pirmajā trimestrī, tad arī viņu var jau ir mazasinība. Bet pirms tam tad tomēr būtu labāk attīrīt organismu. Un lecitīns. Nu, lecitīnu es arī domāju, ka šie fosfolipīdi droši var vismaz ir iesakāmā pa divām kapsulām divas reizes dienā. Bet droši var pa trijām kapsulām vismaz divas reizes dienā. H500 no rīta mēs lietojam atvērtā veidā, izberot ūdenī. Savukārt uz nakti mēs varam lietot tieši pirms iešanas gulēt, lai palīdz mums tā kā pa nakti atjaunoties un strādāt visam organismam. Klāt arī droši varam tad dzert artišoku aktām. Vai fangetoksu, no aknes mums 10. Vakarā sāk tā kā atjaunoties, tad nu, pirms tam vēlams būtu iedzert, lai mēs tā kā palīdzētu šīm izvadu sistēmām. Tā kā principā par kā vajadzētu mums šos trimestrus pavadīt aptuveni šādi, un plus vēl paskatīties, ko vajag klāt, tātad kā strādā izvadu sistēmas. Un, protams, mēs neaizmirstam par to, ka mums ir arī veselīgi jēga. Tas jau laikam nāk pats par sevi, ja, kad arī ēšana, jāskatās, kā ir jēga. Un tajā mirklī, kad pēc dzemdībām, principā, mēs varam turpināt trešā trimestra, tā kā visu šo kursu, ja, var spirulīnu arī var droši nomainīt ar produktivitī, ar ļoti spēcīgu aminu skābi, jo pēc dzemdībām sievietei vajag ļoti spēcīgi atjaunoties tieši to iemeslu pēc, lai neizkrīt zobi, mati un viss pārējais. Un tad ir ārkārtīgi svarīgs šūnu uzturs, ko tad mums šūnu ēd 28 aminu skābas. Tātad vai tā ir spirulīna vai chlorella, šeit būs 15 aminu skābas. Ja? Tad produktivitī ir 7 neaizstājumās, kuras sintezē 28 ja? Aminoskābas, viss, kas ir nepieciešams, lai uzbūvētu šūnu. Tad obligāti būtu lecitīns lielās devās, omega un ultimates, jo šeit ir visas grupas vitamīni, ja? P, vitamīns, E, ļoti daudz vitamīnu sastāv, kas arī ir nepieciešams organismam, lai viņš atjaunotos, un fermenti,
fermenti, kas arī palīdzēs gan izvadu kanāliem, gan pārtiks pārstrādēji attīrīties organismam. Jā, tas ir vai no asimilātors, digistēbuls. Nu, asimilātori vai digistēbuls, ieteiktu. Tā kā, un arī, jā, plus turpinām artišoku, lucernu, jo tad arī mums mainās atpakaļ visas izvadas sistēmas, jā, visas niežas saknes. Tā kā tas par pirmo trimestri par grūtniecību, bet mums ir arī pieredzes stāsti. Viņa tā nāks pastāstīt. Jā. Otrajā nepierakstīja devas. Otrajā nepierakstīja devas. Principā, te ir arī tā patās, kā šeit trešajā ir jāskatās, kā ir ar dzels. Ja? Ja ir ļoti trūkst dzels, tad var vismaz 3 reizes, 2, var pat vairāk vai pat 5. Tas ir ļoti individuāli jāskatās. Jākonsultējās ar nocielogu. Jā, tur ir jākonsultējās ar savu konsultantu vairāk, vai mazāk jau katram tā specifika. Ja? Ļoti liela. Piemēram, sievietē vienai būs tur grabošanas traucējumi, ja? Un, piemēram, visādas gāzes tur spiež un nepārstrādāsies pārtika. Ja? Tad asimilators jau klāt jau no pirmajām dienām jāņem. Ja? Varbūt kaut kas nav tik vajadzīgs, piemēram. Ja? Tomēr tās, es domāju, tas ir, nu, mazliet jāskatās arī kompleks, tas veselības stāvoklis, cik ir gādi, jā. Ir tādas, piemēram, sievietes, kas ir tādas amino, viņas sauc krievi aminokislotnī ženšiņi, viņām viss ir, jā, nu, piemēram, nu, tādas, viņas tādas, vat tā kā tu, nu, ir masa, nu, nevis masa, bet, nu, ir, jā. Tad varbūt viņai nevajag, bet vienam, ja ir sievietes, ir tādas, nu, vājiņas, vājiņas, nu, kad jau var redzēt aminoskābju nav, ja, tad aminoskābes obligāti jau no, var arī jau no pirmā obligāti klāt. Tā kā tur tie varianti vēl ir, nu, jāskatās, katram ir tā sava. Piemēram, ir sievietēm, kam ir sākās kaut kādas problēmas, ja, pumpas, vai slimošana, vai nāk kaut kas, nu var redzēt, kad ir tas organisms bijis netīrs, viņš nav paspējis. Tā nav koroļu sieviete katrā ziņā. Koroļu sievietes pirms grūtniecības drīzes ir iztīrījušās ziņām, nā. Bet vienam, nu, nepaspējām, jā, bet esam jau stāvoklī. Tad, ko mēs darām? Ir, piemēram, man ir pieredze, ir stāstījuši līderi, jā, kas jau tur ir piedzemdējuši tur 4 un vairāk bērnus, jā, kad praktiski pa viena melnā rieksta tablotīte, katru dienu var dzert, principā, arī attīrošo pa bišķiņam klāt, ja? Jo labāk viņu bišķiņ. Man ir pieredze ar, kas tā ir par šausmīgu infekciju, ko neļauj tā kā dzemdēt pirms tam, jā, uzreiz jādod antibiotikas. Herpes. Herpe un vēl kaut kā tas streptokoks vai stafilokoks vai stafilokoks infekcija, jā. Man sievietes vien, ko lai dara, ārsti grib, kā es dzemdēju, uzreiz šo, jau tagad viņai grūtniecības laikā laikam gribēja arī, nedodu grūtniecības laikā zāles. Antibiotikas? Jā. Nedod, man liekas, viņa man sāsīja, ka viņai gribēja jau dot jau tad. Nē, nu kādu reizi var arī dot. Jo viņai bija smaga infekcija. Nu, viņai ir smaga infekcija, tas ir otrais, trešais semestris, nu, trimestris, tad ir kā jā, tad ir kā jā, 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 un bērnam uzreiz pēc piedzimšanas taisīja. Bērnam uzreiz pēc nu, viņa man prasīja, ko darīt, tad viņa dzēra lielās devās jau grūtniecības laikā skuģu koka mīzu, mīziņa, skuģu koka mīzu, fermentus, jā. Un viņa man pēc tam uzrakstīja lielu, lielu paldies, jo tad, kad viņai vajadzēja dzemdēt, viņa lika viņiem pārbaudīt, vai viņai ir tā infekcija nebija, un viņa atcēla šo te arī prasību pēc tās antibiotiku kursa mazulim, ja? Viņa tā kā bija tikusi galā ar to. Tāpēc ir dažādas situācijas, ja? Tāpēc jau šeit nevar tā vienkārši kā aptiekā aizgāja kaut ko sapirkos, ja? Un tagad dzeršu. Principā vajag, tāpēc arī mēs sakam, nākat meklēt mūsu speciālistus, ja, tur Īvetu, Andri, Velgu, kurš zina apmēram, kas tajā organismā notiek un kā vajag tur pareizi sagatavoties. Varbūt arī citiem nav tik daudz naudiņas, nu, bet tu gribās kaut ko darīt, tad var arī sakomplektēt bišķiņ savādāk tos produktus, ja, arī iztīrīties ar mazākām naudiņām un tā. Nu, lūk, tas par to grūtnieci viens man rezultāts, tad es jau teicu, ja, ka Koreļu klubā ir 20 tūkstoši neauglību ģimeņu, kuras ir jau uzstādīta diagnoze neauglība un kuras paliek stāvoklī, ja?
Vienkārši pēc tam, tad, kad visas trubas mēs iztīram, izrādās, visi kanāli sāk darboties, viss tur sāk riņķot, asinis sāk cirkulēt, testosterons vīriešiem paceļās, spermatozoīda aktivitāte paaugstinās, sievietēm viss tas pats, ja, un viss notiek. Man pašai praksē personīgi manā grupā, ko es zinu personīgi, ko es esmu konsultējusi, ir trīs ģimenes, kas 10 gadi, vieniem bija 10 gadi, nevarēja tikt pie bērniņa, 3 mēnešus abi palieto un paliks tā labi. Tad viena meitene ar ļoti lielām problēmām, kurai vispār teica, ka nevarēs viņā palikt stāvoklī, bet viņa palika stāvoklī, viņa iztīrījās, viņa tur bija infekcijas daudz, jā. Un vēl viena meitene, tad es zinu, mums ir Sanita Puncele, Sanita Čauja, tu skaties, jā, Sanitai tur vispār tur daudz. Arī jau ir ļoti liela pieredze personīgā tieši uz to, kā, nu, mainās tas organismu stāvoklis. Ko es vēl gribēju teikt par tiem bērniem, nu, korāļu vecāku bērniem, un vai arī tad, kad cilvēks ir tīrs, kādi bērni dzimst, un tad, kad viņš tomēr nav sagatavojies. Tās ir divas dažādas lietas, ja. Es ar atļauju viena jauka cilvēka, biznesa līdera, ne, nu, plus mīnus, ja. Viņu ģimenē divi bērni, es viņu iepazinos mums apmēram 4 gadiem, kad viņam jau bija meitiņa. Kura bija visa jau nozāļota, jo viņai visu laiku viņa slimoja, viņai vajadzēja visādas hormonu, tos zāles, ja, viņa nespēja paelpot, viņai tad bija alerģijas un tā tālāk, respektīvi, tas bērns auga jau no mazām dienām uz zālēm. Nu, un, protams, mēs viņu tur tīrījām un barojām un tīrījām un barojām, viņi nogāja, teiksim, no tām zālēm pēc kaut kāda jau zināma laika, bet tas bija diezgan ilgs process, kamēr to bērnu sakārtoja kaut kādā kārtībā, un cik viņš arī bija medikamentus saņēmis pirms tam, ja? Tad tagad viņam nesen, man liekas, pusgadiņš, tagad ir puisītis piedzimis, ka vīneta, es reāli, es nevarēju iedomāties, ka mums kaut kas tāds var piedzimt. Puika, viņš vispār viņam ir tikai trīs stadijas, viņš vai nu smaidu, vai nu ēd, vai nu gud. Viņam vispār nekas nesāp, viņam nav nekādas vēdergraizes, viņam nav kolikas, viņam nekas nespiež, viņam viss pārstrādājās, viņam viss nervu sistēma ir stabila, jo viņš ir bijis pabarots, ja, tajā mātas organismā, pirms tam neviens ar placentu viņa, teiksim, vīrus vai kaut kāda baktērija nav ielīdusi galvas smadzenēs, piemēram, ja, kas izrēt arī bērnu tur debilismu un tā tālāk, godīgi sakot, ja, tā kā jātīrās ir ļoti svarīga lieta attīrīties. Un viņš saka, nu, tas ir vienkārši kaut kāds fenomens. Viņš saka, es tādu bērnu neesmu redzējis, nu, nevienam, ne draugam, nekam, ja. Jo pirms tam viņa diezgan nocījās ar to mazo meitiņu, kamēr viņu sās savaļu kārtībā. Ko es vēl gribēju teikt par vecumu un grūtniecību? Ja, mums bija tāds izskanēja jautājums, nezinu, varbūt arī kaut ko teiks, bet es pateikšu tā, ka nav... Nav vecuma ierobežojuma grūtniecībai, ir ierobežojums veselības stāvoklim. Jo ir pierādīts, ka visas ģenētiskās vai kādas hroniskās kaitas, kas ir vecākiem, vienalga, vai viņiem ir 18 gadi vai 80 gadi, viņi iedzimst bērniem. Protams, jo, teiksim, vecāks organisms, jo viņam viņš ir piesārņotāks, netīrāks, ja viņš nav koraļu cilvēks. Bet ja viņš ir, piemēram, ja viņš sāk attīrīties, ja viņš sāk barot sevi, viņš paliek jaunāks. Un tāpat kā mēs varam aizturēt menopauzi, sievietēm aizturēt andropauzi, ja, sievietēm sākās mēnešreizes, tātad viņām organisms atjaunojās. Un ja viņām tur viss funkcionē ideāli, kāpēc nevarētu dzemdēt, man piemēram 45, es arī gribēšu dzemdēšu. Jo man ir to pie vārta. Jā, saka, ka sievietei, kaut vai viņai 80, viņai vienmēr jāsaka, ka viņai gribēs dzemdēs. Jo tad neiestājās novecošanās procesi. Nu, tiek jābūt gatavai vienmēr. Vot gribēšu dzemdēšu, nevis. Nu, viss man jau pa vēlu. Nu, viss tagad taisamies uz kapiem, jā. Kur ir mana kapa vieta? Un tad atslēdzas visas tās funkcijas beigu beigās, jā. Un tad, nu... Visu domā, nu jā, tu tad neko netaisiet dzendēt, nu tad uz kapiem, jā. Jo īstenībā tāda menopauze ir tikai, tikai cilvēkiem. Dzīvniekiem nav, viņi dzendē, kamēr nomirst. Jā, ko tu desi pasauli? Vienatī, man viens jautājums ir.
diezgan bieži šobrīd sastopams sakarā ar visām tām infekcijām, ja, nu, kad ir saaugušo olvatu, ja, un nozīmē laparoskopijas operācijas. Ja. Vai ir iespējams līdzēt kaut ko, teiksim, arī, nu, ja tas olvats ir nosprostots un viņš nav caurlaidīgs? Nu, jautājums, kas lādzīgi vēdrā? Kas te tur ir tu nosprostojis? Tur noteikti kaut kas dzīvo. Nē, nu tur ir nu, infekcija sekas tās. Nu, ir, jā, jā, veidos sastāvt. Nē, nevajag tur neko darīt, vajag vienkārši attīrīties un skatīties. Jā? Bet kolavadas, tā ka tu nē, tad tev attīrās visi kapilāri, visi trubus iztīrās, vienkārši tīrīties, baro tīrīt, varēs skatīties. Tad ieteikt netaisīt, jā, to operāciju? Nē, es nu vispār esmu pret operācijām. Ko viņi tur grib darīt? Nu kā nu izpūst, to es nekā tautā saka, nu, izpūst. Es domāju, ka tas ir apmēram tā, ja tev nav rokas, jā, tad viņa tev nepieaugs. Nu, apmēram no tās sērijas. Bet ja tev roka ir bijusi, tikai pēkšņi viņa palika tāda stīvāka, tad ir cerības, ka viņa atjaunosies, jo organismā jau viss saka, atjaunojās. Ko tu saki? Nu, ko Iveta saka? Es saku, tiešām ļoti grūti atbildāms jautājums, man teiksim ir tā, man nav personiskās pieredzes, ja, bet katrā ziņā es tiešām piekrītu Vinetai, ka es izmēģinātu sākumā tiešām attīrīšanos, ja, šī gadījumā arī tie var būt fermenti, ja, kurus noteikti izmantot asimilanto lielā devā, ja, fermentus, ja. Un tad arī tik tiešām tikai tad, ja ir, teiksim, tas tiešām tas rezultāts nav, tāds, kā viņš, ja, jo ir, es esmu saskārusies pilnīgi ar kaut ko citu, ja, ka tiešām ir šie ārstu apgalvojumi, ja, ka jūsu gadījumā, ziniet, ar tādiem olvatiem, jums nav cerību absolūti nekādu, ja, ne uz ko, ja, bet ne uz ko dzīvē, ja, un tiešām tas viss notiek, ja, un grūtniecība iestājās, ja, tad šī gadījumā es arī pilnībā piekrītu Vinetai, ka vajag izmēģināt visu to, ko mēs piedāvājam, jo jebkurā gadījumā jārīt olva, pēc tam tiks izpūsti, ja, vai tīrīti, ja, tad veselā organismā, tātad šis te bērniņš, kurš būs ar tādām grūtībām nācis, ja, lai viņš patiešām var izdzīvot un piedzimt vesels. Jā, jo tur jau skaidrs, kad ir infekcija, un kā viņi ķersies, tur ir infekcija. Skalpeli, viņi jau var sāktivizēties. Jā, jo viņi aizies vēl kaut citiem. Jā, no skalpeli tas nenotiek. Tas varbūt būtākums, jā, teiksim, tas visi šie tas saugumi ir infekcijas sekas. Jā, tās ir infekcijas sekas. Tas ir klamīdijas, klamīdijas, jā, visas šīs te infekcijas, jā, un kāpēc tad viņas tur visas ir, jā. Tā kā arī, vēl kas ir bieži vien pie grūtniecības, nu, tie sāsinājumi ir, un teiksim, piena sēne, ja, viņa aktivizējās, un teiksim, tur tad pretsēņu līdzekļus var lietot arī grūtniecības laikā droši vien, ja? Ir jau stāvokli? Tikai, jā, esot stāvoklī, aktivizējas piena sēne. Lomā pirms tam, bet nu, vispār, ja nav pirms tam. Ja nav, tad skudra koku var bišķi. Skudra koku nedaudz var, un tad pilnīgi noteikti superflora, jā. Jo kas ir antagonists, jā, tās būs labvēlīgās baktērijas, jā, kuras, nu kā antagonists darbosies, un šī te piena sēne mazināsies. Jā, jo tas ir saistīts arī ar zarnu traktu. Ja tad mēs redzam, jā, tas kopsaucējs, jā, tā tiešām tā sagatavošanās grūtniecība ir tik ārkārtīgi būtiska, jā. Jā, mēs arī kolu vārdu Vineti pieminēs, nepieminēju, tāpēc, ka mums šobrīd šī produkta nav, jā, bet tā sagatavošanās es uzskatu, ka ir ārkārtīgi ārkārtīgi. Es vēl varu pišķi pateikt? Es pateikšu, ka tagad īstenībā masveidā mazi bērni jau tur no 9 mēnešu atsumē, arī, ka tikko bērns izlien jau piedzimis, viņam tā krevelīte uz galvas. Tā ir tā sēne, jā, un pēc tam īstenībā ļoti daudz bērniem ir nu, tās ekzēmas, psoriātiski bērni, kurus pēc tam moka, ja viņiem dod kaut kāds, jā, smērē hormonus, ja man ir viens kursīts no tālienes, ne šeit, jā, kuram 9 mēnešu vecumā sākās psoriāze, un tagad viņam ir 16, un viņam visu laiku ir.
Viņš ir tik tālu jau nozāļots, tie ārsti jau nezinu iztīrīt, ja? Viņi tik smērē, ka viņam jau neaug bārda, ja? Un viņam ir jau hormonāli traucējumi jau reāli, viņam sākas jau citi pārdzīvojumi dzīvē, ja? Ne tikai to āru, bet jau par tiem hormoniem, ja? Tāpēc, ja teiksim, kaut vai viņš ir piedzimis, tu pa vēlu neko neiedzērām, piedzemdējām, un ir, ja? Ja kurā gadījumā var visus bērniņus iztīrīt. Ja? Velgai pašai pieredze ar mazuļiem, ja? Kad viņiem ir augt zādes problēmas un iztīrot viņus pazūd, jo bērniem jau viss notiek ātri. Ja? Tas nekas, nevajag nekad pārdzīvot, piemēram, es nepaspēju iztīrīties, tagad es esmu stāvoklī, nekas. Ja? Organisms atjaunojās ir kurā vecumā, kaut vai 100 gados, un bērnam vispār. Ja? Protams, vieglāk ir laicīgi sagatavot. Ja? Tā kā, īstenībā vēl es visam klāt, jā, klausoties arī meitenes, es noteikti pat personīgi arī superfloru pilnīgi visos trijos trimestros. Es ieteiktu arī lietot klāt superfloru. Jo superflora ir atbildīga par ļoti daudzām tieši zarnu trakts. Kā jau meitenes arī pieminēja, zarnu trakts ir atbildīgs par ļoti daudzām funkcijām, sistēmām vispārējo. Un tieši arī koroja superflorē, kas man ļoti patīk, kad ir klāt arī inulīns. Inulīns tā ir labo baktēriju pārtika, ja? Viņas varojās no inulīna, tā kā tas viss jau ir iekšā. To es pat viņu lietoju visu laiku, divreiz divi pie visām alergiskām reakcijām, dermatītiem vispārējo arī ļoti daudz superflora, arī pie visām. Tīrīšanām, atjaunošanām, mums ir pārtika un ēdiens ir vienkārši tāds, ka mūsu zarnu traktu viņš nobeidz viens, divi ļoti regulāri, tā kā jā, tas un lai bieniņš būtu ilgi, lai varētu barot bērniņu ar krūti, tad lucerni jā, nu viņa govīm dod, lai viņām būtu daudz piena. Jā, tas arī ir laktācijā ļoti svarīgi. Vēl uzmanīgi. Īstenībā korekta meitenēm, zini kā, tu mums stāstīji, arī tev bija pieredze. Man jau diviem cilvēkiem ir tā, ka pārsvarā, kad sieviete zīda, tad viņai nav mēnešreiža. Ir tā? Jā, ir tā. Bet tikai ne koraļu sievietē. Jo viņām, man ir pāris gadījumi, kad īstenībā zīda un sākās mēnešreiz. Un sievietes neapmierināts, tu man teici, ka man nebūs un man ir. Bet tas, ko tas tikai nozīmē, ka tie resursi ir tik pietiekoši, ka viņa var gan pabelot bērniņu, gan arī jau būt... Jau gatava, jā. Tā kā uzmanīgi ar to nebūs mēnešreižu, jā, kā ļoti labi, divi pie vienas reizes, a kāpēc ne? Ne, viens ārā, otrs iekšā. Jā, man arī ir tāda pieredze ar mazākajiem. Gan arī izvienauču, perfekti, visiem iesaku. Tā kā, paldies, paldies, ka klausījāties, paldies, ka piedalījāties, paldies, Iveta, Andri, Vineta. Tā kā... Cerams, kad mēs palīdzējām jums, kaut ko pastāstījām un tiekamies pēc nedēļas.